braucām uz tirdziņu vietējo mazo. Gribam vietējos augļus pamēģināt. Mandarīnas vietējās zemes mēs redzējām aug podos. Ko? Šodien jauna diena. Mēs esam nonākuši melnajā pludmalē. Melnā pludmalē. Smilts melns. Viss ir melns. Un paši abas melni. Esam paturējies papildot okeānā. Jā. Šeši viņa tas ir būs seis. Gigantus klīns. Baigais mieres šī galā. Esam karstajās, ne, bet karstajās arī melnajā pludmalē. Smilts nenormāli karsts. Nu tā mēs te četru saulīt. Evī vēl gaidu melnajā pludmalē. Pludmalē. Tu viss ir melnē. Nu nē, nē, smilts melns. Paši balts. Esam šeit melnā pludmalē. Smiltis melnas. Jociņi. Melna ogle. Jā. Pirmā reize okeānā peldamies. Ūdens saļš. Un smuka vēl tiekšanā. Zaumi gan ir.
Mēs Atlantijas okeānā. Nālā pulmā. Wow! Nā, mīt gan ir... Nu, kaut kā tā mēs ēdam šokad. Tādi labi skatu, jā. Kā mēs no Savandītes esam pārnākuši uz jauno vietu. Katra istamiņā savu toli tušu. Šitā ir vienguļam istamu. Šitā ir otra. Arī skapis nāk, te nav tolietas. Nu labi. Tas tā. Divis. Atsevišķi. Ansistam. Tikko pienākās. Pie cilvēkiem viss. Virtu skaisti. Ceļu, ka pasēdē. Un balkoniņš. Ejam meklēt basēni, esot apsildāms. Uģibās. Jo pēc okeāna. Boja, jātunē. Pēc okeāna viss ir sāļš. Nenamā salīdzi uguns okeāna. Un spēlēt mēnesi gaismā. Pilna mēnesi laktī. Šodien esam Sijāvas parkā. O, spēlējās braudziņi. Pabijām stundiņu laikam, jā, osīt. Bīlāmies bišķiņ, baigā augsts īstenībā. Ja karstā vasaras dienā, tad jā, bet mūs pa augsta. Mēs laikam veci. Mēs dodamies tālāk. Kaut kur labāk. Sijāms neiepriecinājām. Ja Loro parks bija rītīgi super, tur bija vērts iztērēt naudu, tad šeit ir nu tā. Alo! Mēs esam armeņu restorānā, dzerām kompotu, garšīgi īstenībā. Armeņu kompotu. Izskatās, ka varētu būt labi, ne? Tāds sajūts ir labs, sajūts labs. Nu tā, armeņu restorānā ēdam, kur mums ir cūciņu šašliks, kartupelīšu salātiņu, vai vistiņu kartupelīšu. Garšīgi. Tiešām var ieteikt. Ļoti laba, garšīga vieta. Man jāsī? Jā. Gaļiņi. Pludmala viste. Nu šī jau līdzinās kā mūsējā pludmalē. Smiltis. Jā, es gan atšķirās. Mums ir smiltis. Nu, tāds grupis. Mums ir smalks. Smalks. Jā. Līdzīgi kā mums. Protams, te ir visi stēgā, viss noteikti tusiņi.
Ko kā, pēdējā dienas, baudam, vakaras, uzvedām pīcu Itāļu, krastā, Ludmalē. Tā kaut kā. Cilvēki atpūšās, viss notiek dzīvībā.